Nav noslēpums, ka Feidī salonā atradīsiet dīvānu jebkurai gaumei. Feidī piedāvā visa veida mēbeles mājai, bet īpaši vēlamies izcelt mūsu plašo dīvānu piedāvājumu. Klāstā ir itāļu, vācu un skandināvu ražotāji, katram sava specifika, savas īpašības, tādēļ varēsim piedāvāt dīvānus visām klienta vajadzībām un vēlmēm. Dosimies apskatīt! Viena no populārākajiem ir mīksti, ar dūnām pildīti dīvāni, ērtais vilnēšanai. Tiem būs tāds mīksts, relaksēts izskats. Bet ir klienti, kas dod priekšroku tieši stingrākām, cietākām sēdvietām, kas nezaudē savu formu. Šim dīvānam arī ir interesanta funkcija, piemērota īsākiem un garākiem sēdētājiem. Pilnīgai relaksācijai pēc garas darba dienas piedāvājam dīvānus ar manuālu vai elektrisku relaks funkciju. Mehānisms ir apstādināms jebkurā pozīcijā un nolaižams gandrīz līdz guļus stāvoklim. Vēl ļoti pieprasīta funkcija ir regulējamie galvas balsti. Tas ļauj atbalstīt galvu arī garāka auguma sēdētājiem. Katrai sēdvietai galvas balsts regulējam atsevišķi. Ir arī pavisam lakoniskas formas dīvāni, bez liekām detaļām, piemēroti mūsdienīgam interjeram. Šajā gadījumā ar nelielu odziņu, ozolkoku rāmi, kas rada mājīgumu. Vienkāršas formas dīvāniem iesakām izvēlēties arī papildus pilvenus, audumu vai ādas, kas piešķir dīvānam individualitāti. Atsevišķa un ļoti pieprasīta kategorija ir izvelkamie dīvāni, ko piedāvā itāļu ražotājs Rossini Divani. Tiem ir viegls atvēršanas mehānisms un kvalitatīvs matracis, kas pārvērš dīvānu pilnvērtīgā guļvietā. Dažiem modeļiem matracis pat ir 18 cm biezumā, kas ļauj to izmantot ikdienas gulēšanai, ne tikai viesiem. Īpašs bonus šiem dīvāniem ir pilnībā noņemami audumi, kas ļauj viegli kopt šos dīvānus ikdienā. Audumi ir mazgājami, tīrāmi un pēc laika ir iespējams nomainīt tikai pilnībā audumu, pasūtot jaunu audumu čeholu. Ir audumi, kas piemēroti ģimenēm ar bērniem, ar mājdzīvniekiem. Tie ir ar ļoti augstu nodilumu izturību, viegli tīrāmi un netīrumus atgrūdoši. Dīvāna iegāde ir viena no nopietnākajām investīcijām mājokļu iekārtošanā. Tāpēc Feidī speciālisti palīdzēs jums izdarīt pareizo izvēli. Laipni lūdzam Feidī salonā, Dekocentrā, Katlakalna ielā 6D.